Vasaraudzes privāta klīnika jau no 1998. gada nodarbojās ar sieviešu veselības aprūpi. Un mūsu klīnikas motīvs un logo un vadmotīvs dzīvē ir sievietes veselība un viss, kas ir ap to saistīts. Sievietes veselība divos vārdos, kā mēs to saprotam mūsu klīnikā, ja mums saka, braucot liftā, pasakat nepazīstamam cilvēkam, ar ko tad jūs nodarbojaties, mēs taisam bērnus. Bet ja mēs sakam to gari un skaistu un paplašināti, tad patiesībā mēs nodarbojamies ar cilvēku spēju būt laimīgu un veselu bērnu vecākiem. Un tas nozīmē, ka mēs gribam nodrošināt sievietes veselības aprūpi pirms grūtniecības iestāšanās, lai viņa varētu uz to brīdi, kad viņa ir gatava gan fiziski, gan morāli grūtniecībai, to realizēt ar vislabākajiem rezultātiem. Mēs esam gatavi aprūpēt gan pilnīgi jaunu, veselu, skaistu grūtnieci visas grūtniecības laikā, gan sievieti, kurai ir bijušas kaut kādas problēmas jau iepriekš dzīvē, gan ar grūtniecību, gan ar grūtniecības iestāšanos, gan arī sievieti pēcdzemdību periodā. Tātad visi mūsu pakalpojumi ir vērsti uz laimīgu vecāku būšanu. Tāpat kā Eiropā, arī Latvijā sievietes izvēlas kļūt par māmiņām ar vien lielākā vecumā. Un mūsu klīnikas vidējā pacienti ir 31 plus gadus jauna. Jaunākas sievietes mūsu klīnikā ir, bet tas ir diezgan liels retums. Pamatā mūsu klīniku izvēlas sievietes, kuras jau tā kā zina, ko viņas vēlas. Mūsu klīnika parasti izvēlās sievietes, kuras, kā jau es teicu, zina, ko viņas vēlas, un tas ir laiks un līdzekļu ietaupījums. Ko es domāju ar laika ietaupījumu? Mēs varam piedāvāt pilnīgi visus grūtnieču aprūpē paredzētos pakalpojumus vienā vietā, un ļoti bieži, pat neizējot no klīnikas telpām, nodrošināt pakalpojumu pie veselas rindas ar speciālistiem, ja tas ir nepieciešams. Mūsu klīnika ir specializējusies tieši grūtnieču aprūpē, un tāpēc mēs arī visus tos pakalpojumus, kādi ir nepieciešami grūtniecei, esam ieviesuši vienā vietā. Ko es ar to domāju? Mēs esam klīnika, kur ļoti daudzus pakalpojumus ir ieviesusi kā pirmā Latvijā. Tas, piemēram, ir neinvazīvais grūtniecības problēmu detektēšanas tests, kad mēs mātes asinīs nosakām augļa DNS vai augļa gēnus, un pēc tiem nosakām, vai grūtniecība noris labi vai slikti. Šo testu mēs ieviesām, ja ne pirmie, tad viena no pirmajām Latvijā. Pirmie mēs noteikti ieviesām to, ka mēs visām pilnīgi grūtniecēm veicam grūtniecības norises riska pārreikinu pēc sarežģītas datoru programmas un arī dažādu grūtnieču iedalīšanu dažādās riska grupās mēs esam veikuši vienu no pirmajām Latvijā. Mūsu lielais plus un mūsu lielais valis, uz ko turas mūsu klīnika, ir mūsu speciālisti. Mēs varam piedāvāt šos te pakalpojumus tikai tāpēc, ka mums ir ļoti daudz sīka profila speciālisti, jo šodien tikai viens ārsts, viens ginekologs grūtnieci izvest cauri visiem grūtniecības postiem var, bet tas droši vien būs diezgan tāds vienkāršots veids, ja mēs to šo lietu skatāmies, jo mums ir tik daudz vajadzības grūtniecības aprūpē, ka mums ir vajadzīgs arī piesaistīt daudz diezgan sīku specialitāšu speciālistu, un tādi mums ir pieejami klīnikā. Otra lieta, mūsu speciālisti ir tāpat laikā arī docētāji Rīgas Stradiņa universitātē, kā arī docētāji medicīnas koledžā. Līdz ar to akadēmiskās zināšanas mēs momentā varam ieviest arī praktiskajā dzīvē. Es aicinātu mūsu klīnikas pacientus un arī citas sievietes parūpēties par sevi, lai mēs varētu parūpēties par jums. Un lai mūsu klīnikas moto, tiem, kas izvēlas labāko, varētu kļūt par jūsu dzīves moto.